Sveicināti! Jums jau ir 30, un jūs dzīvojat piepilsētā. Jums laikam ir privāta māja, 2 bērni, 1 mašīna. Tad šis stāsts ir priekš jums. Šoreiz mēs jums pastāstīsim par elektromobīli Nissan Leaf. Esam jau nobraukuši 400 km. Pavisam drīz šī mašīna mums ir jādod atpakaļ dīlerim. Un kāda ir iespēja? Iespēja ir diezgan pozitīva, jo galīgi neatstāja tādu kartona mašīnas garšu. Viņa ir tipiski mūsdienīga mašīna. Vienīgā atšķirība ir tas, ka benzīna vai dīzeļdegvielas vietā šeit mēs pildām elektrību. 400 km, kas man patīk? Man patīk, ka viņa ir smaga. Viņa reāli ir smaga, jo viņai ir grīdā izvietots akumulators ar zemu smaguma centru, un braucot pa Kurzemes līkloču ceļiem, to ļoti labi izjūt, kā viņa līpa pie ceļa. Viņa lieliski stūrējās. Viņa ir arī diezgan tehnoloģiski, jo daudzie pribambasi, kas tur ir iekšā salikt, kā joslas turētājs, protams, ir forši. Bet tai pašā laikā tas arī parāda, ka šīs lietas pie mums daudz kur nestrādā. Baltās svīters tad ir, tad nav uz ceļa. Kā liels mīnus, protams, ir uzlādes vietas. Viņas ir maz. Bet tas pats bija arī pirms 25 gadiem ar gāzi, kad Rīgas pilsētā bija tikai 2 vietas, kur varēja mašīnu uzpildīt ar dabas gāzi. Šobrīd dabas gāzes uzpildi gandrīz vai visās benzīna uzpildes stacijās, plus arī tīri specializētās. Kas man viņā ļoti patīk? Man viņā patīk tā feature, ko sauc par e-pedāli. Faktiski jūs šo mašīnu variet vadīt tikai dāli. Tas ir gāzes pedāls, palaižot viņu vaļā, mašīna diezgan strauji sāk bremzēties, jo elektromotors pārtop pa ģeneratoru, un uzlādes brīdī viņš gan lādē savu akumulātoru, bremzēšanas brīdī viņš lādē gan savu akumulātoru, gan arī ļoti efektīvi stājās. Un braucot diezgan sportiski, to var arī izbaudīt, kā palaid gāzi vaļā, un mašīna sabremzējās. Tā kā pilsētā viņš ir ok. Viņā ir ļoti daudz kameras, kas palīdz vienlīdz labi noparkoties un apgriezties. Ja? Bet mīnus ir tas, ka šīs kameras nav nosegtas. Kamēr no autosalona atbrauc līdz mājām, baltais gulbis jau ir kļuvis nevisai tīrs. Bet ne par to tas stāsts. Kā notiek mājas apstākļos uzlāde? Tad mēs atveram vaļā šo te korķīti, noņemam šo te vāciņu, iespraužam iekšā. Un dzirdējāt, bija tāds zzz. Tas nozīmē to, ka šis te jau ir noštuperējies. Iespraužam iekšā elektrībā, rozetē, un lādējam kādas 5 stundas, kamēr viņš ir uzlādējies kaut cik pilns. Lai viņu dabūtu vaļā, un kaimiņš no jums viņu nenozaktu. Šeit piespiežam pogu. Viņš atbrīvojās, un mēs varam viņu izņemt ārā. Tā kā, ja jūs esat uzlicis mašīnu lādēties, jūs, un tikai jūs variet uzlādēt savu mašīnu. Kaimiņš pa nakti neizraus to rozeti un šos vadus uz uteni neaiznesīs pārdot. Šoreiz mēs aizbrauksim arī uz ātrās uzlādes punktiem un pastāstīsim par šīs uzlādes punktu plusiem, mīnusiem un izmaksām. Līdz tam dosimies ceļojumā tālāk.
kādam, kurš uzlādē savu elektromobīlu, šeit ir divi varianti. E+ un parastā uzpilde. Tātad, kā tas viss notiek? Atveram vaļā, paņemam šo te rozeti, iespraudam iekšā un mums ir šī te kartiņa. Ko darām? Liekam te klāt. Viņš ar mums sasveicinās, viņš pieņem kartiņu. Un tālāk izvēlamies uzlādes veidu. Tātad 50 kW uzlādi. Un tad automāts veida testu. Un sāk iekasēt no mums naudiņu par katru minūti. Un šajā gadījumā, kā vēsts šis te uzraksts, uzlāde maksā 15 eiro centi minūtē. Vispirms tātad redzams ir uzlādes veids, lietotāja autentifikācija, transporta līdzekļu atpildīs un vēl pārbauda drošību. Tā, kad tas viss ir izgājis cauri, mēs sākam lādēt. Viņš parāda, ka mums ir iekšā 71% un sākam lādēšanu. Mīnus. Pirmais un būtiskais. Var norēķināties tikai ar šo te karti. Otrs. Ja mēs esam šeit atbraukuši un kāds jau lādējās, mēs nevaram paralēli lādēt savu mašīnu. Jo kaut arī te redziet, varētu, pieņemsim, ar šo te uzlādēt, bet to nevar izdarīt. Tikai viens pie viena lādētāja. Ja viņš ir atbraucis tukšs, un jau varbūt jau rindā stāv viens, tad viens lādējās stundu, aiz viņa nākošais stundu, nu tad var gadīties, kad jums šī uzlāde var aizņemt 3 stundas ātrā uzlāde. Tad tas ir viens no lielākiem mīnusiem. Protams, ir jāinstalē uz savu telefonu aplikāciju, lai redzētu, vai šis aparāts nav gadījumā sabojājies, vai kāds jau lādējās. Bet tā kā šo aparātu nav daudz, jums arī izvēles nebūs nekāds lielāks. Tā liecina, mēs bijām aizbraukuši uz Kuldīgu, gandrīz jau ar tukšu bateriju. Paldies Dievam, kad aparāts bija brīvs, jo tuvākais aparāts, cik es sapratu, atradās Sprundē, līdz kurienē mēs nebūtuši. Nu tā. Speciālisti saka, ka akumulātoru nav vēlams lādēt pār 80%, mums ir 73%. Tad, kā mēs apturēsim lādēšanas procesu? Ņemam šo te kartiņu, liekam klāt. Kartu viņš ir pieņēmis. Tā. Uzlādes ilgums, cik ir ielakts iekšā elektrība ielādējis. Un mēs kā gribam izraut, bet nevaram. Spiežam pogu, atbrīvojam viņu no savienības. Tikai tad mēs varam izraut ārā no mašīnas. Viss. Varam turpināt dzert. Un kas tad lācītim ir vēderā? Un Nissan vēderā ir elektromotors ar 147 zirgspēku jaudu, kur griež 110 kW jaudīgs motors. Kādi ir plusi? Plusi ir tas, ka nekad nevajadzēs mainīt izpūtēju, nekad nevajadzēs remontēt automātisko ātrumkārbu, nevajadzēs meklēt vainas, kur ir vakuma noplūdes. Te viss ir samērā vienkārši. Un tajā pašā laikā tas ir tas, kas biedēs nākotnē automehāniķus. Automehāniķi pārtaps pa elektriķiem, jo, nu, kas te mums ir? Mums te ir bremzes, mums ir piekare,
un vispārējais mums ir elektrība. Mums nav nekādi vakuma pastiprinātāji, tur hidraulikas. Nē, visi iet pa vadiem. Elektriskais stūris pastiprinātājs vienīgais, kas mums ir hidraulika, ja, tas ir bremzes. Bremžu sistēma mums ir hidraulika. Pārējais viss ir elektrība. Tā kā cilvēks ražo mīlestību, ķegums ražo elektrību. Nu, un tad priekš ķeguma arī šī mašīna ir radīta. Tagad iepildām akumulātoru un braucam. Kopsumā, vai es vēlētos šo auto sev? Gan jā, gan nē. Kā vienīgo auto? Viennozīmīgi nē. Jo elektrību jau nevar ieliekt kannā un paņemt līdzi ceļā. Uzlādes infrastruktūra arī vēl mums ir bērnu autiņos. Tomēr kā otru ģimenes auto, jā. Ja ar to katru dienu var braukt no piepilsētas uz Vecrīgu, kurā strādāju, kur maksa par parkingu jau ir 8 eiro par stundu, bet elektromobīļi šo iespēju var izmantot pavelti. Iespaidīgs bonus. Šoreiz es jums izstāstīju savus iespējas par nākotni, kas ir pienākusi, un par Nissan Leaf testu var iepazīt vairāk portālā autonews.lv.